Čau, ir 35. diena. 35. Un mēs esam izbraukuši no valsts. Esam kur tālu, tālu preiļos. Jā, un šodien atkal triks. Un paņēmu līdz kārtis. Un kā jau katreiz, parādīšu jums triku. Samaisīsim un izvēlēsimies. Bet ja šādi daru, es nevaru zināt, kas tā ir pa kārti. Jūs nevar apstāties tieši tajā vietā, kur es gribu. Ja? Tā tad sakiet stop. Teiksim šeit. Un es tiešām nezinu, kas tā ir kārti. Neviens iluzionis pasaulē, dzīvs vai miris, tīpaši tie mirušie, nevarēja zināt, ka tas ir kārāv karāls. Ja? Ielāgojiet un ielikšu kaut kur pa vidu. Ja? Mazliet pārcelsim kārtis un samaisīšu. Tā. Un ticiet vai nē, bet ja es nosirdu knipi, šī kārtas pazūda. Redzat? Visas kārtas. Jūs pēc tam varat attīt apkaļ, apstīties, bet tiešām jūsu kārtas šeit nav. Zin kādēļ? Zin kādēļ? Tā ir, ka viņa ir manā makā. Tā, kur ir? Es aizmirsu maku mājās. Bet es uzzvanīšu savai mammai. Viņa ir mājās. Un viņa jums pateiks. Pateiks, kāda kārts ir makā. Tā, paņemšu savu smuko maciņu. Un... Te nav telefons. Te ir tikai viena kārts. Jūsu kārava karals. Manā smukajā maciņā. Jūsu kārts. Tā. Tagad aiziet burtiņi. Tā, iet burtiņi, iet burtiņi. Aiziet. Tagad nobiedins. Vakar braucu ar piekto ātrumu. Redzu policiju stāvu. A, kas tam man? Būtu līdzis arī sastajā, bet tad man ķēde krīt nost. Labi, čau. Līdz rītdienai.